Pēc 8 gadu pārtraukuma Madonā atgriežas konkurss Miss un Misters Madona. Šogad konkursā piedalās 8 jaunieši no dažādām Madonas novada vietām – Degumniekiem, Bērzaunas, Sarkaņiem un Madonas. Vaicāti, kas mudinājas pieteikties dalībai, daļa no viņiem atzīst, ka iedrošinājuši ģimenes locekļi vai draugi. Mammas māsa piedalījās, man liekas, 2003. Gadā. Viņas jau, nu, es zinu, cik tur, nu, ka šitas viss, es jau zināju, ka šitas viss būs grūti. Ka te būs jāstrādā smagi, un es domāju, vai man būs tam laiks un vēlme, un vai es to vēlēšos. Un kā ir? Man, es esmu priecīgs, ka es pieteicos. 2005. Gadā es biju uz Miss un Misteris Madona, un es domāju, ka es vēlētos tur arī būt, kad nākamreiz būs, un tad man radās šāda iespēja. Un mani iedrosmināja gan mamma, gan draugi, un tad es saņēmos un piekritu. Es domāju, nu, ka šī iespēja ir jāizmanto, bet man vajadzēja tādu drosmi saņemt un pakonsultējos ar ļoti daudziem cilvēkiem. Tāpat arī ar Unas mammu pakonsultējos, kura mani iedrošināja. Un visi draugi tā kā teica, jā, ka vajag. Savukārt daži auleži vēlējušies pierādīt savas spējas un tāpēc nebaidās pieņemt izaicinājumus. Mans tēta brālis piedalījās Miss un Misters, un es biju tāda maza meitenīte, baltā kleitiņā, priekšnesumā tā kā vies, un mēs dejojām. Un kopš tā laika tāds, ka varētu arī pati piedalīties, tādu vēlmi bija. Vecmamma mana bija arī viena no tām, no kurām es, kura gan man nespieda piedalīties, bet es no viņas mācījos to. Viņa ir cilvēks gados, un es apbrīnoju to viņas to spraunumu, ja tā var teikt, un to deksmi. Viņa man iemācīja to, ka jā, kad vienmēr, ja tev ir iespēja kaut kur piedalīties un pilnveidot sevi, tad tas ir jāizmanto. Manuprāt, katrai meitenei bērnībā ir tas sapnis uzvilkt tā princeša kleitu un būt princesei. Un šī bija tāda iespēja, ka tu varēsi uzvilkt valstī šo princešu kleitu. Man sapņa nebija. Bija kārtējā friziera vizīte pie Ingas Kļaviņas, kas man teica, vai tu jau pieteicies? Es teicu, nē, es nepieteicos. Kāpēc nepieteicies? Kāpēc, lai es pieteiktos? Tā mēs tur diskutējām. Konkursa organizators novada kultūras nodaļas vadītājs Jānis Kļaviņš atzīst, ka konkursa fināls iecerēts kā spilgts un interesants uzvedums, kuru vadīs Māris Grigalis, par muzikālo izpildījumu rūpēsies Aiša, bet galveno varoņu dalībnieku sniegumu papildinās krāšņas gaismas un jaunākās tehnoloģijas. Nevar izdalīt nevienu no šiem priekšnesumiem vai no šī šova, tas ir viens vesels, un es domāju, ka šī komanda gan radošā, kas ir 5 cilvēki strādājuši pie šī šova, gan jaunieši, sagatavojuši būs burvīgu pārsteigumu. Es domāju, ka ir vērts ierasties, un tie, kas vēl šaubās, domā nākt vai nenākt, domāju, jāskrien uz kinoteātri, kas jāpērk biļetes un jāskatās šis notikums. Lai sagatavotos noslēguma šovam, ar dalībniekiem strādā gan skaistumkopšanas speciālisti, psihologs, kā arī pieredzējušais horeogrāfs Rolands Radionovs. Viņus mēs gatavojam kā profesionālus. Ja viņi ir amatieri, tad viņi tiek gatavot kā jau profesionāli, lai neatšķirtos no lieliem māksliniekiem. Tas ir grūts darbs tādā īsā laikā, un es domāju, ka tas ir iespējams. Taču galvenais, kas palīdz izturēt un nepadoties, ir draudzīgā un izpalīdzīgā gaisotne, kas valda pašu dalībnieku starpā. Viņi uzsver, ka izbauda kopā būšanu nodarbības un doma par to, kurš uzvarēs, nav galvenā, par ko raizēties. Konkursa Miss un Misters Madona 2013 fināls norisināsies jau šajā nedēļas nogalē, 26. Oktobrī, un organizatori aicina būt klātesošiem svētkos jaunībai un skaistumam.